Mans projekts saucās Bike and Ride. Tas nozīmē, ka pie esošajām dzelzceļa stācijām mēs varētu uzstādīt velosipēdu novietnes. Ir tā, ka ļoti daudz cilvēku neapzinās, ka viņi dzīvo diezgan tuvu dzelzceļa stācijām. Tad izveidojot šādas novietnes, mēs dodam iespēju šiem iedzīvotājiem atbraukt līdz dzelzceļa stācijai ar velosipēdu, nolikt tur to riteni un tālāk to distanci veikt ar vilcienu. Un attiecīgi pilsētā, ja tas ir nepieciešams, un ir tāda iespēja atkal paņemt to savu divriteni un tālāko ceļu mērot ar velosipēdu. Tad lietas, kas ir nepieciešams, tas ir Latvijas dzelzceļa atbalsts un kaut kāds rīcības plāns. Tad arī noteikti būtu iespēja kaut ko tādu realizēt. Tā diezgan praktiska ideja un tāda mobilitāte uzlabojoša.